Esiet sveicināti un labu vakaru visi, kas ir pieslēgušies. Paldies par pacietību un iecietību visiem tiem, kuri saprat, ka ir vērts gaidīt, jo tā patiesi arī ir. Šajā dienā emociju viesistabā mēs tiksimies ar trīs brīnišķīgiem savas jomas ekspertiem, cilvēki, kuri ne tikai ikdienā kādam palīdz, bet arī praktiski strādā, lai noturētu virs ūdens. Un sākšu ar pirmo psihologu, Marks Jermaks. Sveiks, Mark! Sveiki! Marks ir ļoti daudz strādājis ar pusaudžiem, viņš tāpat ir piedalījies dažādos projektos un palīdzējis saprast konsultatīvā veidā, kas notiek ar pusaudžiem un jauniešiem jau tādā ierastā ikdienā, bet nu tad šī ir ārkārtējā situācija un Mark mums noteikti tavi ieteikumi lieti noderēs. Tāpat arī vēlos iepazīstināt jūs ar Gati Pastaru, kurš ir Līvāna pirmās vidusskolas direktors. Gati, sveiks arī tu! Labvakar! Un kā trešo sarunas viesi šeit emociju viesistabā sveicu Aleksandru Vorobjovu no Mārupsvas ģimnāzijas. Sveicināts, Aleksandru! Sveiki, sveiki! Jā, nu, Aleksandram ikdienā viens no mīļākajiem skolēnu priekšmetiem, matemātika ir tā galvenā rūpa, noteikti arī par to parunāsim, cik tas vispār ir iespējams vai neiespējams īstenojot attālināto mācīšanos. Bet tad pirmais jautājums, Markas, versīšos pie tevis un ārkārtējā situācija, tā ir skaidrs, ka tāda, kurai sagatavoties nav iespējams nevienam, lai cik mēs daudz ar sevi strādātu, ko mēs saprotam vispār no psiholoģiskā viedokļa ar ārkārtējo situāciju šobrīd, ja runājam par skolotājiem, vecākiem un skolēniem? Jā, ko mēs saprotam? Nu, noteikti es varu runāt ne no tāda juridiskā viedokļa vai politiskā, ja, bet kas ir ārkārtas stāvoklis mūsu psihei, ja, ja var nu, šādi to izteikt, tā ir neierasta situācija, kurai īsti mums nav tādu gatavu pielāgošanu stratēģiju. Un kas vēl pastiprina šo stāvokli, ir nenoteiktība. Nav skaidrs, kad tā beigsies, kā tā beigsies, kādā veidā. Un tā skar gandrīz vai visas dzīves jomas un liek mums, gribot, negribot, mainīt savu dzīvesveidu. Būtiski viņu mainīt. Un, principā, nu, tā ir krīze. Un attiecīgi arī, nu, mēs rēģējam. Protams, atšķirīgā veida ir cilvēki, kuri arī jaunieši un pieaugušie, kuri, nu, diezgan, es teiktu tā, nu, pēc maniem novērojumiem, viņi nepiedzīvo šo situāciju tik kritiski. Ja, viņam tie aizsardzības mehānismi vai atbalsta mehānismi strādā nu, pietiekoši veiksmīgi, bet lielākai daļa no mums ir grūtības, ja, jo pieaug trauksme, pieaug aizkaitinājums, grūti sakoncentrēties, ja, somatizācija notiek, ja, nu, fiziski simptomi kaut kādi parādās. Ja, jo, nu, mēs esam spiesti pielāgoties un tas ir grūti. Ja, lielāku daļu mūža mēs esam nodzīvojuši tā un pēkšņi ir kaut kas cits. Tad šajā gadījumā no tava sacītā es saprotu, ka patiesībā no manā minētajā mērķa grupām tie skolēni šo situāciju uzņem visvieglāk, proti viņi vēl spētai pielāgoties maksimāli īsākā laikā un samazināt ir tas trauksmes stāvoklis, iemetoties pilnīgi citos apstākļos. Zini, grūti tā vispārināt, jo pagaidām trūkst, nu, praktiski nav nekādas pētījuma bazes, lai varētu šādus secinājumus izdarīt. Tas ir tikai nākotnē. Vēl noteikti būs nu, kaut kādi dati, ar kuriem varētu tā objektīvāk operēt. Mm. Bet iespējas man ir tāds arī no tiem cilvēkiem, ar kuriem es strādāju vai sarunājos, kad tas pielāgošanas veids ir ļoti, ļoti nevienmērīgs. Ja, ir no, sakot no līdz, ja, no tiem, kuri saka, ka no, lieliski, ja, viņi jūtas lieliski, un iespējams, ka tā ir, līdz jauniešiem, kuri jūt paaugstinātu trauksmi, visas tās, no,
nu, nosacīti dezadaptācijas lietas, jā, kuras ir pazīstams, viņas pastiprinās. Jā. Piemēram, uzmācīgas domas, pazeminās gara stāvoklis, no, tāpat agresivitāte. Jā. Ka tas viss, nu, tie ir rādītāji, ka nu, tā situācija ir, nu, viņa nav komfortabla. Jā, nu, tad drīzāk mums te būtu jārunā, nu, laikam par tiem pieaugušiem un jauniešiem, kuriem ir grūtības. Jā, jo vienmēr ir tāda cilvēka kategorija, kuri ļoti elastīgi spēj noreģēt. Jā. Nu, mēs zinām, ka cilvēks mēs varam iedalīt gan ekstravertos, gan intravertos, un tad šajā gadījumā, ja skolēnam ir bijušas grūtības ar iekļaušanos kolektīvā, atrašanos skolas vidē, tad viņam teorētiski tas varētu būt nedaudz vienkāršāk šobrīd, nokļūstot sev saprotamā komforta zonā. Bet es tad vērsīšos Gati pie jums, skolas direktors. Tas ir ārkārtīgi atbildīgi, liela ģimene, par ko jārūpējas. No ārkārtējā situācija noteikti arī jums nāca negaidīti, bet tas nozīmē, ka kaut kādā veidā šajā gadījumā Gatim kopā ar savu skolotāju kolektīvu nu, kaut kā tas viss bija jānotur. Un saprotot, ka šobrīd mācību process turpinās, jums tas ir izdevies. Kā jūs to darījāt? Jā, man varbūt tās nav pat lielākā ģimene Latvijā, jo ir skolas, kurā mums noteikti ģimenes vēl lielākas, bet jā, mums ir 520 apmēram, bērni. Un, protams, ka jā, ka pirmo reizi, ka pateicis, ka tās mācības mēs tā kā pārtraucam un pārējām šo attālināto variantu, tad daudziem bija jautājumi, ko vispār darīt, jo pirmkārtām nebija skaidrs caur ko, caur kādiem rīkiem, cik bieži, cik regulāri, cik ilgi tas ir jādara, vai jādara tādā pašā apmērā vai samazinātā apjomā, un bija neskaidrības mums pašiem, vecākiem, skolēniem, Lai gan tieši godīgi, man liekas, ka skolēni vairāk to uztvēri kā tādu atvieglojumu, ka, vau, wow, varēs neiet uz skolu, super, jā. Un tad bija tas pirmais vilnis, ka tā eiforija ir no skolēna puses, viņa pārgāja. Tā eiforija bija beigusies, un tad sākās tas, tā beda, tas smagais darbs, kad man ir jāsaprot, kur meklēt palīdzību, man ir jānoskaidro tas, ko es nezinu. Vieni bēga projām no atbildības, citi ļoti apzinīgi palika. Mums ir pat ļoti daudz tādu piemēru, kur arī vidusskolas klasēs, klasē esošie skolēni, kas ir ļoti introverti, slēgti un izvairās no jebkāda veida komunikācijas, viņi ir pirmie tie, kuri principā atsūta pirmos mājas darbus, iekomentē, sazinās WhatsAppā vai sarakstās sēja klasē. Un tāpēc šeit īstumā, Varbūt tās nevar tādas baigās kaut kādas tendences vilkt, varbūt, ja? Bet katrā gadījumā vajadzēja to, ka, kā arī Marks Ieviešs teica, ka katrs savādāk adaptējās, un tie arī runa ir noteikti par to, cik kuram skolēnam ir šis, te, nu, kā sakas, instrumentārijas liels. Kā viņš māk vai nemāk, vai kaut ko viņš atdarina, kopē vai pielāgo, vai adaptējas situācijai. Bet pēc būtības, jā, mums tas pirmais brīdis bija tās, nu, kā saka, pilns ar nezināšanu, bet pirmā lieta, kas noteikti ir, Tas ir atbalsts no skolas vadības. Mēs arī, domājot par mācību procesu, mēs nedomājam tikai un vienīgi par skolēnu kā tādu, mēs domājam par pedagogiem. Jo pedagogi, principā, ir tie, kuri tagad dzīvo 24/7, var teikt. Ja? Un, protams, ka ejot laikam, jau tagad tā adaptācija ir bišķitiņa, kā saka, iegājas citās sliedēs, un skolotāji zina, kad viņi darīs, ko viņi darīs, viņi sāk plānot bišķvarāk savu laiku. Jo tiešām pašos pirmsākumos pirmais, nu, pirmās trīs nedēļas bija tāds, ka tiešām pulkstens ir pus septiņi un tev nāk WhatsAppā ziņa, es izpildīju mājas darbu un tad liekas, ok, labi, jā, bet es vēl guļu, jā. Un tad attiecīgi arī dzēna skaidrs, ka mums ir ražojuši uzņēmi, kur ir vakara mājas un vecāki ļoti vēl pārnāk mājās. Un attiecīgi tad tā mazākajām klasītēm varbūt tās, tad, kad viņi var, tad viņi ir atsūta šos te mājas darbus parādīt. Un tad atkal, skolotājs, kurš jau, nu jau tā kā beidzot dienu, tā kā būs pabeidzis, ies gulēt un pēkšņi atcepā ziņa par to, ka reka vēl viens mājas darbs atnācis, jā. Un organizēto saiti gribās iedot, gribās to procesu uzturēt dzīvi, nepazaudēt šo skolēnu, jo ir arī skolēni, kas noteikti izvēlās veidu, kā saka, nu, aizšļūt prom no mācību procesa. Vai nomainīt kādu telefonu numuru, lai nevar sazvanīt, vai, teiksim, aizbraukt uz laukiem kaut kur dzīvoties, jā. Līdz ar to, es teikšu tā, Tā masa izplūda ļoti uz visām pusēm, un tāds kā angliski saka, quick fix, īsti mums nepastāvēja. Mēs ļoti pakāpeniski gradācijām, tādām, kā saka, būvējām to schēmu, kā mēs reāli to visu menedžēsim tālāk, jo, es saku, nezinām, bija pārāk daudz, un jautājumi no vecāku puses, jo tā bija ar nedēļa, kad tikko paziņojuši ar kādu stāvokli,
nākamā nedēļa bija arī brīvlaiks. Ja? Attiecīgi, tur bija pat tādi jautājumi, ko darīt pamatskolas skolēniem brīvlaikā. Ja? Nu, tā kā restīvi tiešām tas, tā situācija bija ļoti dažādas. Un tas lielākais sloks, kas mums personīgi, ko mēs izjūtām, bija tas, ka tieši šī komunikācija. Jo komunikācija WhatsAppā vai e-klasē viņa nav tāda kā klātienē. Nu, tomēr tehnoloģija ir forša lieta, bet ir lietas, kad viņa nevar aizstāt pilnībā reāli dzīvu cilvēku. Un tāpēc mums ļoti nācās arī mācīties saprast vienam otru. Pieņem to, ka mēs neesam visi perfekti, mēs neesam visi uz 100% vienmēr strādāt varošu spējīgi un tā tālāk, jo arī pedagogiem mājās ir bērni, ir ģimenes. Ja? Mums nav tikai tā, ka jau bērni ir kaut kur tur tālajā saulēnijā, kaut kur karjeras dzīvē, ja? Bet tiešām arī mājās arī viņiem ir jāmācās. Un tāpēc bija diezgan pagrūti saprast to, ka skolotājs ir viens, bet nabaga ķīmijas skolotājiem varbūt tur pat 200 bērni ir, ja, kuriem ir jāstrādā. Un vēl pusā mājās savi bērni, ja, un jātēlo ar labā mamma vai tētis arī mājās. Tā kā viss šīs situācijas bija ļoti, ļoti vietīga pieredze priekš mums. Un šobrīd mēs saprotam, ka tas viens no mazākajiem un nopietnākajiem trīsstūriem, kurā būtu jābūt tādai brīnišķīgai sinerģijai, lai mehānisms strādā, ir skolēns un tam blakus vienā pusē ir vecāk, otrā pusē skolotājs. Un Aleksandram arī ir milzīga pieredze gan pasniedzot savu priekšmetu mācību stundas, gan arī iesaistoties dažādos projektos. Un tad šajā gadījumā Aleksandra var būt, kas ir tas svarīgākais, kā mēs varam noturēt šīs abas puses līdzsvarā, jo tie viedokļi ir bijuši ārkārtīgi daudz un dažādi, sākot no tā, lūdzu vecākiem maksājam algas, jo viņi pilda skolotāju darbu, tad kā tas šobrīd ir no skolotāju puses, vai tiešām ir tā, ka jūs nu, neko nedarāt un nu, aizsūtat uzdevumu un tas arī viss, un tad varbūt kādreiz uzrakstiet atbildi. Kā tas notiek praktiski mācot matemātiku, kas nav vienkāršākais mācību priekšmets? Jā, paldies par jautājumu. Patiesībā mācot matemātiku, es teiktu, nu, ka nesanāk īsti tā, ka aizsūta uzdevumu un gaida, kamēr skolēns vienkārši to atrisinās kaut kādā brīdī. Tādēļ to mēs sapratām diezgan ātri, runājot savā matemātika kopienā mūsu skolā, un tas lēmums bija, ka mēs tomēr mēģinām kaut kādu īpatsvaru stundu nodrošināt Zoomā, tajā pašā programmā, kurā mēs šobrīd runājamies. Patiesībā, izņemot tos mazliet varbūt amizantos momentus, kad notiek pieslēgšanās, kā arī mums šodien tikko notika, pārējās lietas šeit patiesībā diezgan labi ļauj atspoguļot to, kas notiek reāli stundā. Protams, ir neveiklie brīži. Pieņemsim tie momenti, kad, nu, piemēram, kad tu uzdod jautājumu un tu, tā kā, tas klasē, tu sagaidītu atbildi diezgan nu, momentāni. Tu izveidot acu kontaktu ar kādu vai tu kādu pamudinātu. Vai, un šeit ir tā, ka pieņemsim, ka tu ir pieslēgušies, teiksim, 30 cilvēki. Un pēc jautājuma seko, piemēram, tādu neērtu pauzu, un tad, nu, tā kā, tad tu mēģini šo monologu kā attīstīt ar sevi vai tā kā iesaistīt kādu vēl. Taču tie ir tādi sīkumi, es teiktu, kas patiešām netraucē mācīties. Un bez šāpu, protams, ka ir jāsaka ļoti liels paldies vecākiem, un nu, vispār visām iesaistītājiem pusēm. Man bija ļoti liels prieks dzirdēt, kā Gats tikko izteicās par skolotājiem, kuri strādā 24/7, jo ir jauki dzirdēt, ka ir direktori, kuri apzinās, kāda ir slodze šobrīd skolotājiem, tas ir ļoti patīkami, ka nav tā, ka mēs tikai izsūtam uzdevumus un sēžam gaidam, kamēr viss notiks pats no sevis. Taču es gribēju arī ļoti piekrist tam, ko Marks tikko teica par to, ka nevar viennozīmīgi pateikt, kā šī situācija ietekmē skolēns. Tādēļ, ka Un tas arī ietekmē veidu, kā notiek stunda, tāpēc, ka, pieņemsim, man ir 120 skolēni, ja, un jau 5 nedēļas viņi ir mācījušies attālināti, un šeit var jau izdarīt kaut kādus novērojumus pirmos. Un daži novērojumi ir tādi, ka ir tie cilvēki, kuri ikdienas darbā ir bijuši hiperaktīvi un kuriem vajadzēja pastiprināt uzmanību un tā tālāk, viņiem visa šī situācija ar to, ka skolotājs tagad viņus var nu, latviski sakot, nomjūtēt, ja,
uzlikt uz kluso tajā brīdī, kad sākas kaut kāda ņemšanās ne pa tēmu, viņiem tā ir absolūti jauna neredzēta situācija, un tas rada nu, kaut kādu jaunu klasvedības problēmu. Un, nu, viņiem tas ir liels izaicinājums, bet savukārt tiem skolēniem, kuri patiešām te jau tika pieminēti, tie intravertieti skolēni, kuri ļoti organiski jūtās patiesībā visā šajā procesā, kuri izpilda uzdevumus nedēļu uz priekšu, ja mūsu skolā ir plāns, kurā ir ierakstīts dienām nedēļu uz priekšu, kas tev būs jādara, ir skolēni, kuri to izdara ļoti savlaicīgi. Tā kā, nu, ir ļoti dažādi, nav tāds viennozīmīgs atbildes, kā skolēni jūtās, kā vecāki arī jūtās ļoti dažādi. Ir vecāki, kuri saka milzīgu paldies un kuri raksta brīnišķīgus ierakstus Instagramā un tie visi ir ļoti tādi emocionāli uzmundrinoši skolotājiem, tas ir vajadzīgs. Un ir vecāki, kuri uzskata, ka, nu jā, ka viņam ir jāieskaita tas pedagogiskais stāžs tagad par šiem diviem mēnešiem un tā tālāk. Ir dažādas versijas. Vai ne? Un runājot par to mācību apjomu, kas neret arī ir viens no tiem skaļākajiem jautājumiem, ko saņem eksperti gan Izglītības zinātnes ministrijā, gan citās padotības iestādēs, kurās šobrīd notiek aktīvs darbs ar izglītības jautājumiem, ir tieši par to, ka arī ļoti liels galējības, kāds saka, ka ir pa maz, ka skolotājs tiešām neko nedara, bet kāds saka, ka atkal ir pa daudz. Mark, es gribu jautāt tāpēc tev, proti, kā skolotājs, lai labāk saprot, ka viņam nav šobrīd jābūt visapjomīgākā satura veidotājam, viņam ir jābūt cilvēcīgam un jāpalīdz bērnam tikt cauršim attālināto mācību procesam. Jo tas daudzums, kas tiek sagatavots, ne tikai vecāki ar to netiek galā, grūti iedomāties, kas notiek ar tiem bērniem, kuri ikdienā ir ārkārtīgi apzinīgi un saprot, ka viņu tehnoloģiskais nodrošinājums iespējams ir nepietiekošs, ka viņam vienkārši nav laika, mājās vēl ir māsas, brāļi, vēl kāds ģimenē, kas traucē viņam koncentrēties šim procesam. Kā salāgot? Mums vēl ir pavisam nedaudz laika līdz mācību gada noslēgumam, un mēs varēsim iegūt kādu vērtīgu mācību, bet vai mēs šobrīd zinām, kāda tā varētu būt? Jā. Laikam gribu sākt ar tādu gluži banālu frāzi, kad no skolotājs arī cilvēks, un mēs te no tā jau parasti ir, ja, kad runā par lieliem procesiem, ja, mēs sakam no skolotāja, ja, tur skolēni, ja, bet nu, tas ir ļoti iekšēji neviendabīgas grupas. Un es pieņemu, ka ir tādi skolotāji, un es esmu dzirdējis katrā ziņa atsauksmes no skolēniem, no studentiem arī pasniedzējiem, ja, kuri spēja ļoti elastīgi pielāgoties, un kuri spēja samērīgi veidot šo nu, mācību slogu, jā, vai tas prasības. Un, protams, ir liela daļa pedagogu, kuri tāpat kā vecākiem, tāpat kā skolēni, ir apjukuši. Un reāli neviens pasaulē nebija gatavs šādai situācijai. Jā, visas lietas, par kurām tika spriest teorētiski, kad nu, attālinātas mācības varētu būt, kaut kādi elementi kaut kur, jā, tas pastāvē, bet nu, tā, kad vienā brīdī, nu, principā neviens tam nebija gatavs, arī pedagogi. Līdz ar to, man šķiet, ka ir dabiski, kad tās pirmās nedēļas bija nervozas arī no tā viedokļa, kad nu, vecākiem šķiet, ka prasības ir par augstu, jā, piemēram, jā, skolotājiem šķiet, ka pietrūks sadarbība un atsaucība, jā, un tāda sabotāža. Jā, varbūt no ģimenes puses, jā, vai no skolēna, jā, trūkst sadarbības. Es kaut kā, nu, kā lai pasaka, pieņemoši izturētos pret visām tām reakcijām. Tāpēc, ka neviens nevar pārslēgties vienā brīdī uz to. Un es, man šķiet, ka jau tagad, no to gan, no Aleksandrs un Gatis labāk mācēs pastāstīt, jā, jo es tomēr vairāk no ārpuses spriežu, jā, ka tagad tomēr, kad ir gan 3,5 mēnesis šādā režīmā, ka tomēr nu, tas samērīgums varbūt vairāk kaut kā nolīdzsvarojas. Jā.
Protams, ir pedagogi perfekcionisti, un ir skolēni perfekcionisti, un ir vecāki perfekcionisti, kuriem ir grūti elastīgi nu, kaut kā atrast sevi šajā situācijā, atrast tādu līdzsvaru, kā būt. Bet tas, ko Aleksandrs teica, ka piemēram Zoomā klases stundā tur principā pa lielam notiek tas pats, kā nu, tāpat nu, cilvēki izpaužas līdzīgajā veidā, nu, līdzīgi arī te. Nu, tie, kuriem ir noslēdz sev perfekcionismu, viņi atrod sev papildus slogu, jā, it kā būtu pa maz, jā, tāpat. Jā, bet enerģijas līmenis visiem ir pazemināts pašlaik. Lielākai daļa cilvēku viņš ir pazemināts. Ja daudzi no mums mēs funkcionējam, nu, tērējot enerģijas krājumus, kuri nebūtu jātērē, situācija ir neparasta. Nu, tas prasa arī zināmu saudzīgumu gan pret sevi, gan pret to cilvēku, kas ir otrajā ekrāna pusē. Jā. Jā, vienalga, vai tas ir skolēns, vai tas ir pedagogs. Un šajā gadījumā ir ļoti daudz eksperti, kas aicina nu, ļoti ciešā saitē turēt visu sadarbību gan ar vecākiem, gan ar skolēniem un būt saprotošiem, ka ne visiem ir vienlīdzīgas iespējas. Tie izmisušie vecāki ticamākais sāp visvairāk gan skolām, gan skolotājiem un Gati varbūt vari padalīties par to, kā jūs tiekat galā ar šīm situācijām, jo jūs esat tas pirmavots, kurš saņem signālus par to, ka ir problēmas. Vecāki saka, ka bērnam ir pazudusi motivācija, tas viss ir ievilcies pārāk ilgi. Kā jūs rīkojaties šajā situācijā? Un pirms es ļauju atbildēt, aicināšu arī tos, kas šobrīd ir pievienojušies emociju viesistabai droši. Rakstiet, kā jums klājas šajā laikā, īstenojot attālināto mācīšanos, vai ir izdevies atrast to, līdzsvaru un kas ir tas palīdzošākais iespējams jūs ar savu jautājumu vai ar savu viedokli palīdzēsiet arī kādam citam, bet nu Gati pastāst lūdzu, kā tas notiek pie jums? Papildot to, ko Marks iepriekš minēja, es domāju, ka šis ir superīgs laiks iepazīt katram sevi. Un ne tikai tādā ziņā, ka mēs tā kā iekšēji rokamies tikai, bet arī bišķi plašāk tādā ziņā, ka mēs ir kā dzīvojam tehnoloģiju laikmetā. Viss ļoti skaisti un forši. Bet patiesībā šis laiks ļoti parāda to, ka mēs pirmām kārtām ārkārtīgi maz saprotam, kas mums ir kabatā. Telefons it kā jā, mēs protams WhatsApp lietot vai Facebook lietot, bet patiesībā tur ir daudz kas vairāk un mēs visu funkcionalitāti bieži vien nepārzinām. Tas ir viens. Otrs ir tas, ka arī dzen, katrs cilvēks tomēr, nu kā tika izskanēja arī iepriekš, ka katrs reaģē savādāk un es pilnīgi piekrītu to, ka enerģijas līmenis cilvēkiem ir krities. Jā, tas tā ir. Tāpēc ļoti svarīgi ir tomēr, ja pretī sēž vai atnāk kāds cilvēks vai zvanā kāds cilvēks, kuram tiešām ir šī melnās drūmās dienas, tad pilnīgi noteikti ir jāsaklabā kaut kāds zināms tāds optimismas gaišums, bet ne tādā ziņā, ka mēs tēlojam, ka viss ir baigi forši, bet ka mēs esam saprotoši. Un es ļoti daudz īstenībā pirmajās nedēļās saņēmu zvanus WhatsAppā, man pat privāti Facebookā rakstīja, sūdzējās par skolotājiem, sūdzējās par skolu, daži lieli, nu, ko no kurš tur rakstīja. Bet lieta ir tāda, ka šīs visas lietas arī ir jāfiltrē. Jo, protams, ka es varu norēģēt A variantā. Es saņēmu sūdzību par skolotāju, uzreiz varu skolotāju, saku, klausies, kas tev tur notiekās. Tagad man par tevi sūdzās tās. Tu nemāk strādāt, nemāk to. Jautājums ir, ko es no tā iegūstu? Visdrīzāk, ka neko. Es iegūstu demotivētu darbinieku, kurš ir pārgojis un vēl ar lielu demotivācijas devu. Ja? Tāpēc šajā gadījumā ir lietas, kad es nošķiru emocijas un nošķiru to, kas ir tiešām būtisks mācību procesā. Jo bieži vien šīs sarunas beidzas to, ka cilvēks vienkārši grib parunāties. Restīvi, ja mums ir 20 minūšu telefona saruna, viņa sākās augstos toņos, pēc tam mēs tā kā to toni mainām, pēc tam mēs jau tā kā pajokojam, pēc tam mēs beidzāk šķirmies, tā kā, nezinu, labākie draugi no sērijas. Ja? Bet tas vienkārši ir jāspēj to, ka man personīgi tas arī paņem daudz laika, ja? Bet es saprotu to, ka šī tāda zibens novešana, viņa reizēm nu, ir varbūt tas skolas vadības tā loma šajā situācijā. Jo šī tiešām ir nestandarta situācija, tāpēc mēs maksimāli mēģinām, teiksim, kaut kādā veidā novirzīt šīs dusmas kaut kur citā gultnē šiem vecākiem un tad beigās ļaut viņiem pašiem tā kā nomierināties. Un tajā mēs sarunas otrajā pusē tā kā sākam runāt par tām lietām, kas ir tiešām būtiskas mācību procesā. Jo tiešām bieži vien ir tā, ka kaut vai nesnīgi pagājušajā nedēļā, ja, vecāks, kuriem ļoti svarīga karjera, viņi sūdzās par to, ka, nu, kāpēc tur tik daudz jāmācās, kas tur jādara vēl un vēl un vēl.
Šī gadījumā tā saruna sanāca tā, ka šī karjeras būvēšana traucē vecākam. Nu, es tīvi, tā ziņā traucē, ka bērns, ar kuru slēku jādarbojas mājās, ja, man neļauj darīt to, to, to. Es kā vecāks esmu ierobežots. Līdz ar to tas rada dusmas, neapmierinātību, un kas ir pirmais vainīgais? Skola. Notiecīgi, tad mēs gāžam uz skolu to visu, ja? Bet tā, ka mēs parunājam tās lietas, tad izrādās, ka mums traki nav, ka varam kaut kā savādāk saplānot lietas, laikus un rīkus izmantojot un tā tālāk. Kas atiecās uz skolēniem? Ar skolēniem ir tā, ka ir ļoti, ļoti dažādi, bet es teikšu tā, pirmā lieta skolēni, it kā liekas, mēs dzīvojam šajā no Facebooka, Instagrama, tajā selfiju, tajā, kā tu pareizi nosaukt, amploā, ja? Bet tajā brīdī, kad kaut vai tajā pašā Zoomā ir jāparāda sava seja, ja, mēs izvēlamies to bieži vien nedarīt. Jautājums, kāpēc? Vienkārši viens ne tā ir matus sataisījis, citam istabā ir nekārtība, trešiem ir vēl kaut kāds iemesls sataisinājums, un tas arī tomēr ietekmē to skolotāju darbu. Man ļoti patika, ka tas skolotājs minēja par to mute all funkciju, ja, kad jūs varat vienkārši nomutēt pilnīgi visus, ja, un tas tiešām, šis, es teiktu, tā ir tāda, jauna lapas puse klasvedības tādā, nu, vēsturē vai attīstībā, kā to pareizāk nosaukt, ja? Tāpēc šajā gadījumā ir tā, ka tiešām šie jaunieši bieži vien arī varbūt tie kaut kādi kompleksi, bailes, neziņa vai savādāk, bet restīvi tas, ko es pašas cenšos arī likt viņiem saprast, ka šis ir laiks, kad jums vajag paņemt maksimumu, ko jūs varat no šī vispār izcelt ārā. Jo skaidrs, ka šīs nav mācības klātienē, bet pilnīgi noteikti tas nenozīmē, ka mēs tagad mācīsimies sliktākā kvalitātē vai ka mēs kaut ko neapgūsim pilnīgi galīgi un tad jūs nepabeigsiet skolu. Absolūti nē. Vienkārši tie ir ļoti daudz apakšā skaidrojošā darba un runāšanas vienkārši tā cilvēciskā nozīmē. Jo, ja nav šī cilvēciskā faktora, principā, nu, es varu būt kā direktors, protams, skolā, ja tur turēties pie izjēma noteikumiem un tagad viss strikti pēc reglamenta, ja, bet man personīgi liekas, ka nu, nekad nevienam nav nācis par ļaunu vienkārši tāpēc uzsmaidīt vienam otram un ar kādu vārdu apmainīties ar pozitīvā gaisotnē un tad to sarunu pabeigt ar tādu, nu, kā saka, draudzīgu noskaņu, jo pretējā gadījumā tiešām es droši vien nosirmotu ātri vien, es atdomāju. Marka, varbūt ir kāds komentārs, dzirdot Gata stāstīto arī zem par šiem bērniem un jauniešiem, kuri grib noslēgties, nu, izslēdzam visus mikrofonus, nerādam istabā kārtību. Mēs esam nokļuvuši pavisam pilnīgi jaunos apstākļos. Dzīve ir pārcelta uz virtuālo vidi, un tas ir kaut kas atkal pilnīgi jauns. Jā, un šai sakarā es gribētu to... Atgriezties pie tā, ko pašā sākumā Tūlīne pieminēja par tiem introvertajiem, nu tā nosacīti introvertajiem, ja, arī tāds vispārinājums, bet nu tomēr, ja, tie, kas vairāk vērsti, ja, noslēgti. Kad no vienas puses, jā, situācija ir labvēlīga, ja, tāpēc, ka nav apkārt tas cilvēku pūlis, ja, nav tur tas skāņas un trūksnis un... Bet no otras puses, katrs skolēns tagad ir nu, piespiedu kārta iemests atpakaļ savās mājās, kur viņš pavada īstenību daudz vairāk laika. Un ja gaisotne mājās ir ok, tad tas ir lieliski. Tas var būt pat ārstējoši visiem. Ja, ir ģimenes, kuras satuvināts. Bet mēs zinām, ka ļoti bieži tā nav, nu, būsim realisti, un tad sanāk, ka tā pasaule, viņa sašaurinās līdz vietai, kur man īsti negribas uzturēties, bet es esmu spiest tur uzturēties. Skola šajā ziņā veido tādu pasauli, īpaši liela skola, kur tomēr pastāv brīvība, ja, kam es pievienojos, vai es esmu pats par sevi, vai kurā tusiņā es esmu, vai mājās šīs brīvības nav. Un tas var kļūt par īstenību. Nu, tas arī ir tie dati, kas no citām valstīm, ja kaut vai par vardarbības, nu, signāli par vardarbības pieaugumu ģimenēs. Nu, cilvēki ir spiesti daudz vairāk laika būt kopā, ja, un tie, kam ir noslēdz uz vardarbību, viņi vairāk izpaužas. Ja, tādēļ, protams, nu, šis ir liels, laikam, tāds lauks izpētēji, turpmāk, ja, par šo vispār fenomēnu, ja,
par šiem par šo attālināto mācīšanos karantīna laikā, ja kas notiek, ja, un no otras puses arī, nu, tas vairāk atbildības deleģē skolēniem pašiem. Arī, nu, skolotājs varbūt pieslēdzas mazāk, ir mazāka kontaktā, tomēr kontakts attālināts, tas nav viens un tas pats, ja, neglūži tomēr, ja, un ir liela daļa jauniešu, kuri nav gatavi tam. Nu, viņi nav gatavi tam, ka viņam deleģē vairāk atbildības par savām mācībām, ja. Tad jautājums, nu, vai vecāks pārņem šo atbildību no skolotāja, bet ja viņš to nevar izdarīt vai nav gatavs, ja, tad kur tā atbildība, nu, gan jau metēs kaut kur, ja. Tā kā, nu, es domāju, ka tur ir ļoti daudz jautājumu. Un mēs droši vien šajā gadījumā atgriežamies pie skolotāja, jo beigās skolotājs un skolēns šie divi abi lielumi kopā rada to rezultātu, pabeigts mācību gads, sasniedzamie rezultāti un viss pārējais, ko mēs viens no otra regulāri prasām, vai ne? Un mums skolotāja raksta, ka viena daļa bērnu esot kļuvuši apzinīgāki un gaida tiešsaistes stundas un tad nu, ir uzreiz vēl kāds jautājums, izrietoši no šī, ko mēs tikko runājām par introvertiem bērniem, proti ir bērni, kuriem patīk, ir bērni, kur baidās. Un tāds, varbūt, Aleksandra, ir kāds praktiskas dabas ieteikums, ko mēs varētu pateikt tiem skolotājiem, kuri īsti nesaprot, nu kā, lai es palīdzu tiem bērniem atvērties, lai arī viņi būtu gatavi izpaust sevi tiešsaistes formā un nebaidīties no skolotāja, varbūt no klases biedriem, kuri ar tajā mirklī vienlaicīgi ar viņiem kopā atrodas tiešsaistē. Jā, paldies par jautājumu. Es gribētu šeit arī, nu, savā ziņā, protams, tā arī būs tāda, nu, varbūt mazliet banāla lieta, jā, un bet es tomēr gribētu to pateikt. Tas ir, ka skolotāji ir ļoti, ļoti dažādi, tieši tāpat kā skolēni. Mēs skolotāji visu laiku tiekam aicināti respektēt to, ka skolēni ir atšķirīgi, un ka mums ir jāindividualizē mūsu darbs, un mums ir jāsaskata personību un tā tālāk. Taču es diezgan reti dzirdu tādu nu, ideju par to, ka arī skolotāji taču ir ļoti atšķirīgi. Un no mums nemitīgi tiek nu, uzbainas ar prindiņām, zemtekstā vai tiešā tekstā, paveicot kā pētījumu, tiek nu, tā draudzīgi tiek pateikts, ka mums ir jābūt jāatbilst noteiktiem standartiem. Piemēram, precīzi pirms gada, man šķiet, ka tā bija e-klasa, kurā bija publicēts tāds pētījums, kurā bija nosauktas īpašības, kurām ir jāatbilst labam skolotājiem. Un man par lielu pārsteigumu starp tām īpašībām nebija tas, ka viņš ir zinošs. Nu, tā kā man varbūt tas ir tāda logiska pieeja, ka man šķiet, ka tai būtu jābūt vienai no top lietām. Protams, es piekrītu, ka jābūt pozitīvam, protams, es piekrītu, ka ir jābūt tur iecietīgam un tā tālāk. Taču es gribēju atgriežoties pie savas domas, pateikt to, ka nav tādas vienas universālas pieejas, kā skolēnam šajā situācijā palīdzēt sevi atklāt. Ir tas, ka dažādi skolotāji ar to, kas ar vienu un to pašu skolēnu strādā ļoti dažādas personības, viņi nevar zināt, ar kuru no skolotājiem skolēns pēkšņi tagad norezinēs. Un tādēļ es gribētu teikt, ka viens tāds padoms, varbūt tāds tizlis mazliet izklausīsies, bet arī šajā situācijā, kad mēs esam attālinātajās mācībās, būt tie, kas mēs esam, nemēģināt sevi tagad pēkšņi kaut kā pārveidot, pielāgot, laust un tā tālāk, tas absolūti nekā nepalīdzēs nevienam. Un tāds pavisam praktisks piemērs tas, ka es zinu, ka ļoti daudziem skolēniem patīk, ja skolotājs ir tāds, nu arī ļoti latviski sakot, chill cilvēks, tāds ar visu laiku jokiem un ar tādu čomošanos un tā tālāk. Tas viss ir forši, un taču, ja tas nav formāts, ja es neesmu tāds, un es mēģināšu sev uzspiest šo lomu, domājot, ka tas palīdzēs kādam skolēnam tagad pieslēgties man, atvērties un tā tālāk, tas ir nu, pilnīgākās blēņas, tāpēc, ka skolēni šo uztēloto pozitīvismu vai uztēloto tādu cool, tādu sajūtas, tā kā taisīšanu, viņi to atpazīst uzreiz.
Un tur nebūs ne tikai nekāda labuma, tur būs daudz vairāk ļaunuma, tāpēc, ka nu, no tevis absolūti novērsīsies, tev nebūs vairs neviena sekotāja. Bet tā pavisam praktiski ir tas, ka, manuprāt, ir arī ļoti jāizceļ pozitīvie piemēri. Un šeit noteikti Marks varēs precizēt vairāk, bet vismaz mums pedagoģijā māca tādu vienu statistiku par to, ka esot uz trīs pozitīvām ziņām, tikai tad varot pateikt vienu negatīvu ziņu, un ka tev tad ir jālimitē visu laiku. Un es nezinu, kur radās šie skaitļi, bet es tā ļoti cītīgi matemātiski korekti pieturos pie tā, ka nu, tā kā krājam, tā kā pozitīvās lietas, tad varbūt varēs pateikt arī kaut ko tādu, nu, kur tu vari kaut ko darīt labāk. Un kāpēc es to saku? Jo skolēni ļoti gaida, ka viņus paslavēs arī tagad, it sevišķi tagad attālinātajās mācībās skolēni, piemēram, pat no 11. klases, kur liekas, tie jau ir tādi 18 gadīgi jau, nu, principā jau pieauguši cilvēki, kuri nav jau, bet nē, absolūti nē. Un tas, kas notiek, viņi atklāti refleksijās saka, ka viņam ļoti pietrūkst rīti, kad viņi atnāk uz skolu, un kad skolotāji viņiem pasaka kaut ko uzmundrinošu. Un, kā, nu, pieņemsim, ka Zoom stundā tu tā kā, nu, nesāks katram tagad teikt, o, čau, tagad tur, nu, kaut, nu, tas tā mazliet muļķīgi varbūt arī izskatītos. Un, jā, tā kā tie labie vārdi, pieņemsim, man piektā klasē ir viena meitene, kas ir pat no sevis pēc savas iniciatīvas ir uzņēmusies, ka viņi tagad visu koordinēs mums WhatsApp čatā. Un man tas ļoti atslogo darbu, jo viņa visiem atgādina, viņa visiem tur sūta kaut kādu linku, viņa visiem pasaka, līdz cikiem ir jānodot, un tā tālāk. Protams, ka es viņai pasaku, paldies tev, Kaita, tas ir brīnišķīgi, tu izdari tik foršu darbu, man tas tik ļoti palīdz. Un viņa tā kā, nu, to dara tagad jau labprāt. Nu, tāds it kā ļoti vienkārši piemērs, bet strādā. Jā, Marka, par to proporciju. Trīs pozitīvas un viena negatīva. Tad mēs varam tikt uz priekšu. Tas tiešām tā strādā? Godīgi sakot, es tam neticu. Tas, ka tā, no ideja, protams, ir, no ideja ir saprotama, ja? Par to adekvāto atkal līdzsvaru. Jā, jo kritizēšana tāds audzināšanas veids, ko nu, daudzi no mums pazīst no savas bērnības, jā, nu, negluži vienmēr strādā. Bet es domāju, ka es ļoti pievienojos tam, ko Aleksandrs teica par to skolotāju autentiskumu. Jā, ka tā, nu, nav runa par pozitīvismu tēlošanu, jā, jo atkožu momentā īpaši sākot no kaut kādas 7. 8. Klases, nu, viņi tik ļoti ir jūtīgi uz pieaugušo liekulību, ja, ka tur nav nekādu variantu. Un tiešām var pazaudēt savu autoritāti pilnībā viņu acīs. Bet kas man ienāca prātā, kad es klausījos, ja, man kādreiz bija pieredze moderēt vienu skolas sapulci, kā vēl es nostrādēju arī dažus gadus skolā par psihologu, un mani pieeicināja moderēt sapulci, kur bija konflikts situācijas starp skolotāju un vecākiem. Nu, un tur bija gan skolas vadība, ja tur, detaļas nav būtiskas, bet konflikts bija ļoti ass, ļoti, ļoti skaļš, un bija tāds iespējas, ka, nu, tam skolotājiem, nu, reāli bruka virsū, ja, verbāli, un galu galā viens no tiem sašutušiem vecākiem izteica tādu frāzi, kas, laikam, nu, to visu gaisotni atspoguļa, ka mēs vienkārši gribam, lai jūs mīlat mūsu bērnus. Un tajā brīdī man, protams, man bija jābūt, nu, tur salīdzinoši neitralam, bet, un es neesmu ne pedagogs, ne sakot, neesmu ieinteresētā puse, bet es principiāli tām nepiekrītu. Nevienam pedagogam nav pienākums mīlēt bērnus, ar kuriem viņš strādā. Viņam ir pienākums darīt savu darbu profesionāli. Un mīlestība ir kaut kas tāds, kas atnāk, ja atnāk, ja nē, tad nē. Ja, viņa nevar izspiest no sevis caur centieniem kaut kādiem, ja, caur to, ka izspiest mīlestību. Ja. Tā tas nestrādā. Un šī mīlestība citreiz izveidojas. Un tā saita var būt unikāla, un skolēns, kurš ir
varbūt kopumā ar tādu tēlu, ka viņš ir noslēgts, ja, un viņš var atvērties kādam no skolotājiem, tāpēc, ka tur nu, šī satikšanās ir notikusi. Ja? Nu, kaut kādā līmenī viņa vienkārši ir notikusi. To mākslīgi nevar radīt nemaz. Un ar to, ja tas notiek, ar to man šķiet pilnīgi pietiek. Nav reāli sagaidīt, ka visi skolotāji spēs atrast pieeju visu skolēnu dvēselē. Ja? Ka tur izveidosies tas, nu, tā nosacīti tas, ko sauc par sirds kontaktu. Ja? Tā ir dāvana, nevis tas, kas jāsagaida no skolotājiem, ka viņam ir pienākums to kaut kā panākt. Ja, jo šādas lietas, šādas pieķeršanas jūtas nekad nerodas mākslīgi. Es domāju, ka daudzi skatītāji arī nu, piekristu, ja, ka viņi atceras no savas skolas pieredzes pedagogus, ar kuriem viņam tas bija izveidojis. Un jā. Tādus, ar kuriem nebija izveidojis. Ja, bet pieprasīt mīlestību, pilnību spēju saprasties ar katru, nu, formāli var pieprasīt jebko, bet nu, tas nav, vienkārši tas nav izpildams. Nu, tā tad attiecīgi skolotāji arī nu, tādā diezgan liela izaicinājuma priekšā, un ja paturpinam šo tēmu, ka šī sadarbība lielākoties ir iespējama tad, ja mēs esam patiesi un īsti, proti nemēģinam no sevis izveidot ko citu, mēģinot pielāgoties virtuālai videi, kaut kādiem noteiktiem standartiem, vidas iekārtojumam, tad šeit mums jautājums ir arī no emociju viesistabas viesiem, kas šobrīd atrodas otrpus ekrānam, proti par to, ka nu, skolotājiem vai šobrīd ir pieļaujamas atkāpes no tās oficiālās neitrālās vides, proti, ja viņš strādā no mājām, viņam par galdu pāriet kaķis vai kaut kur fonā mēs esam redzējuši daudz tādas video dzīves biedras halātā vai kas tam līdzīgs, protams, mēģinot ievērot visas ētikas normas un tā, bet vai tomēr, Gati, ir jums kāds speciāls stingrs rīkojums šajā gadījumā, kādā veidā mēs drīkstam vai nedrīkstam saslēgties kopā ar skolēnu tiešsaistē, kas ir tas, ko viņš drīkst, varbūt ir īpašs dress code, ja mēs varam to tā angliski saukt, proti prasības, kā viņam ir jāizskatās, saķem mati un tā tālāk, varētu turpināt un turpināt. Vai jums ir kādi ierobežojumi attiecībā uz šo? Nu, mums tāds īsti rīkojums par to, ka bīs vai sieva halātā fonā nevar staigāt. Tā mēs īsti nedavām nekādu rīkojumu, bet es teikšu tā, es šajā jautājumā uzticos saviem darbiniekiem. Es uzticos viņiem tādā ziņā, ka viņi ir profesionāli, jo es piekrītu tam, ko Marks teica, ka ir jābūt profesionālam savā nozarē. Un ja tas ir profesionāls savā nozarē, tad pilnīgi noteikti šīs etiķetes lietas viņas nāk vienkārši līdzi. No tam ir jābūt vienkārši tā pašsaprotamā līmenī. Tāpēc šajā gadījumā, protams, ka ja tas ir vajadzīgi kaut kāda uzdevuma izpildē, varbūt kaut kādas, teiksim, tur lietas, piemēram, kaķis vai suns mājās ir, var iesaistīt varbūt tās pirmās, otrās vai trešās, ceturtās klases kaut kādā tēmā, kāpēc nē? Bet, protams, ka tam nevajadzētu būt nekam tādam, ko var viegli pārprast vai interpretēt kaut kā divdomīgi un tamlīdzīgi. Tāpēc šajā gadījumā es saku, mēs vairāk uzticamies darbiniekiem, un līdz šim pagaidām mums nekāda problēma to nav bijis, jo arī ne visi izmanto tikai vienīgi tiešsaisti kā rīku vai galveno kanālu. Mums ir ļoti dažādi kanāli, sākot no darba lapām, beidzot ar šo pašu Zoomu. Tāpēc katrs izvēlās to, kas viņam ir ērtāk un izmantojams. Kā arī zinām tas, ka ja tomēr šīs te Zooms vai kāda cita veida vai Skype tiek izmantots, tad pilnīgi noteikti cilvēki ir padomā tomēr par to, kas viņam ir aiz muguras, un arī tāpatās, ja viņš ir mājās strādā, gribot vai negribot šī vieta, kur šis cilvēks skolotājs uz tevi ir bāzējies, kurās turīt ir mājās, tāpatās šī vide, šī vieta mazlustiņa tiek pielāgota, pakārtota, jo tomēr nu, arī pašam ir jābūt tādai sajūtai, ka man ir ērta darba vieta, es varu ērti strādāt. Vai tie ir papildus monitori nolikti, vai man ir papildus galcus, kā es uzlikt papildus žurnālu, grāmatu atvērt un tamlīdzīgi, jo katrs jau izvēlās to savu stilu. Katram ir kā skolotājs, ka savus rokraksts ir, un tāpēc es personīgi negribu kaut kā to visu tā standartizēt vai rāmjos ielikt iekšā. Ja mācību priekšmets to pieprasa vai vielas, kaut kādas nu, tēma, kāda to pieprasa un arī veicina vielas apguvi, tad pilnīgi noteikti ejam ārā uz, nezinu, uz ielas, fotografējam sūnas,
Vai dodamies, piemēram, putnabūri pieliekam, vai ejam sportot ārā 20 paliecienus taisam un tamlīdzīgi. Tāpēc šajā gadījumā es teiktu tā, ka šī vidi tiešām ir nu, katra paša ziņā, kā viņš to piekārt, pielāgo, un es personīgi kā direktors to nepārbaudu tādā ziņā, un arī sūdzību līdz šim nav bijis nekādu. Nu tātad acīm redzot, jūs sistēma strādā, un galu galā, kāpēc mums nepaļauties uz skolotāju profesionalitāti, uz viņu prasmēm, atrast tos ceļus, kā sasniegt skolēnu, bet Aleksandru man jādodās, tad ar jautājumu ir pie tevis, proti daudz skolotāju raksta, ka viņi nelieto šīs te video platformas, šajā gadījumā arī mūsu šajā izmantoto Zoom, jo viņiem šķiet, ka viņi neizskatās pietiekami labi. Un te no arī tāds praktisks dabas jautājums, kā Aleksandrs iekārtoja to savu darba vietu, lai izskatītos tik labi, kā tas šobrīd ir, kompliments no komentētājiem, un jo nu vienā mirklī tas bija jāizdara, jāsaprot, ka pie tā datora ir jāpiesēžās un jāsaprot, kas ir tas, ko es ar sevi ekrānā gribu pateikt saviem skolēniem. Ko viņi no šī visa, nu tā teikt, iegūs, man redzot. Vai es būšu ar viņiem vienā līmenī, vai tomēr kamēr jātur nedaudz augstāk vai zemāk, ir noteikti kāda knifiņa, kas palīdz veidot šo komunikāciju tieši saistē. Jā, paldies par komplementu. Jāsaka, ka šorīt Liene un Lienas kolēgi man pamācīja par to, kā pareizāk turēt webkameru. Un varbūt tas ir tas iegūms. Bet ko es gribēju pateikt par šo? Patiesībā stundas laikā, tas ir varbūt arī iedrošinājums skolotājiem, kuri varbūt bažījās par to, kā viņi izskatās nu, tā kā web konferences laikā, nevis kādā photoshopētā bildē, ir tas, ka tu jau rādi savu ekrānu, to, kas notiek uz tavu ekrānu tajā brīdī, tu rādi kaut kādus materiālus, vēl kaut ko, nav jau tā, ka tā kā visu stundu tagad, nu, tā kā radīs savu seju, tā kā man ir grūti iztāvoties, nu, vismaz matemātikas stundu, kurā es varētu, pieņemsim, 40 vai kaut cik minūtes, vienkārši turpināt monologu, nu, es tā kā tā maz to iztāvojos, tādēļ, tur noteikti nav jābažījās, un arī, Nu, atklāt, sakot, gluži tāpat kā lielākā daļa skolēna, kāds jau to pieminēja jau mūsu sarunā, ka vairums skolēnu, man liekas, Gatis to teica, neslēdzās klāt ar savu kameru, bet vienkārši viņa vietā ir nu, uzraksts par to, ka viņš tur eksistē. Un nu, tādēļ es, piemēram, arī neapskatu par savu pienākumu nu, tikā vienmēr stundā būt ar video, tāpēc, ka ne jau man seja ir pievienotā vērtība tajā stundā, bet tas, nu, manuprāt, saturs, es tāds mums ļoti gribētu uzskatīt. Vēl viens nians, ko es, ja drīkst visam izskribēju pateikt, ir, ka visas savas stundas publicēja YouTube ar domu, ka ja nu pēkšņi kādam skolēnam, kas mācās šo tematu tajā brīdī, tas nodar, tad, nu, lai viņam arī ir iespēja paskatīties. Un man līdz šim bija ļoti pozitīvs atsauksmes no visiem Latvijas reģioniem, izņemot Zemgali, kas ir interesanti. Bet paralēli tam visu laiku pienāk komentāri, kas ir pieņēmsim tādi, kā to ir cik briesmīgi valsts vai lē, tur vēl tur kaut kas tam līdzīgs. Un es vienmēr šos komentārus uztaru no viedokļa, nu, kā Porši, ja tas ir vienīgais, ko tu saskatīji šajā materiālā, nu, man tevi žēl, bet tas man neatur no tā, ka es nu, turpinu darīt savu darbu. Nu, proti, ne tikai padomājot par saviem 120 skolēniem, bet arī padomājot par to, ka ir arī citi noteikti skolēni, kur Latvijas kaut kādās skolās, kuriem, piemēram, sūta tikai darbu lapu matemātikā. Es, piemēram, neiztēlojos, kā var, pieņemsim, sagatavoties matemātikas centralizētajam eksāmenam, pildot tikai darba lapu. Līdz ar to, man par spīt tam, ka ir visādi arī kompleksi un tā tālāk, protams, visiem mums ir. Es tomēr neuzskatu to par šķērsli. Jā.
Nu, jo galu galā mēs runājam par tādu mazu slēgtu vidi, kurā atrodas tikai skolotājs un viņa skolēni. Tas lielākoties nav publiski. Izņēmums ir tad, ja ar vecāku atļauju kādas no izglītības iestādēm daloties savā pieredzē, publicē kaut ko no attālinātās mācīšanās satura. Bet, Mark, te man uzreiz jautājums par to, ka šajā situācijā, ko aprakstīja arī Aleksandrs un minēja, ka viņam ir tur šāda tāda nepatika pret sevi un arī šajā skolotāja rakstīt, tajā, ka viņiem nepatīk tas, kā viņi izskatās Zoomā, ka tas jau velk kaut kādā mirklī uz to, ka vai mēs nerunājam par mobinga iezīmēm, gan attiecībā pret skolotāju, gan pret skolēniem, proti tikai šobrīd virtuālā vidē, jo kāpēc to stāstu, tāpat esam saņēmuši vēstules, kurās skolotājs ir izmiss, jo nesaprot, pie kā vērsties un kā situācija ir izcināt, ja skolēni šajā video platformā atklāti ņirgājas par skolotāju un līdzīgas situācijas ir bijušas arī starp vienaudžiem, kur kāds tiek izsmiets tikai tāpēc, ka viņa istaba neatbilst viņa klases biedru iedomātajiem standartiem. Nu, tās ir tādas situācijas, kurās parasti, nu, manuprāt, cilvēks vienkārši pārņem izmisums un neviens īsti nesaprot, kā rīkoties. Nu, kā nolīdzsvarot šīs tās galējās sajūtas, lai pirmkārt nesadegtu neviena ne otra puse un kaut kā nebūtu tiktu tomēr arī tālāk. No, mobings nav nekas jauns. Tāpat, kā vai ne, visi mūsu uzvedības modeļi, no viņa izpaužās gan klātienē, gan attālinātā kontaktā diezgan līdzīgi, ja. Tāpat arī šis nekur nepazūtīja skaita vardarbība un agresija, un pasīva agresija, un tieši agresija. Līdz ar to, no šī parādība, no šeit nav nekas principiāli jauns, manuprāt. Jā, forma varbūt, jā, ka tas uzsars. Bet jā, tomēr pastiprina situāciju noteikti šo, nu tieši, ja mēs par to virtuālo vidi runājam, ne? Jā. Grūti šeit, no tā runāt atkal, nu kopumā, jo šie gadījumi ar apcelšanu ir ļoti atšķirīgi. Jā, un tu tiešām jāskatās, kurā situācija vienkārši atslēgt komentēšanas iespēja. Mm-hmm. Un ar to tas izbeigsies, jā, tā situācija. Un kurā brīdī ir nepieciešams daudz, ir nepieciešama daudz kvalitatīvākā palīdzība. Tāpēc, ka tie cilvēki, kuri kļūst par apcelšanas, par cietušajiem no apcelšanas, nu, pēc būtības, nu, pats svarīgākais ir veidot sev citus alternatīvus atbalsta mehānismus. Mm-hmm. Tāpēc, kad likt aizvert mutes visiem tiem, kuriem ir kaut kādi komentāri, atkal, nu, to var izdarīt ļoti, tikai ļoti, ļoti ierobežotā apjomā. Un, manuprāt, un tas arī, nu, ko es tur dažādos projektos sarunāties ar jauniešiem, jā, par mobingu, par vardarbību, jā, ko es uzsveru, ir jāatrod citi atbalsta mehānismi. Ja? Šeit tevi nepieņem, ja tevi atraida, tu nevari to izmainīt, visticamāk. Visticamāk, tu jau esi centies to izmainīt, un tas nesanāca. Jā, jau ir nonācis līdz šai situācijai, bet ir svarīgi meklēt citus atbalsta mehānismus. Ja? Nu, kādi tie varētu būt esošajā situācijā, ja viena vai otra puse ir saņēmuši šādus komentārus un viņi saprot, ka viņi vairs esošajā formātā to nevar celt ārā no esošās vides, mainīt formātu, piedāvāt darba lapas nevis tiešsaistes video? No pedagoģiskā skatu punkta es neņemos, protams, par to spriest, bet no savas profesijas skatu punkta pirmā kārtā psiholoģiskas atbalsts, viņš ir pieejams arī tagad. Jā, gan konsultācijas, gan es pieņemu, ka skolas psihologi tāpat ir pieejami, kā viņi parasti ir pieejami. Un ir arī citas atbalsta iespējas. Jā, ir visi bezmaksas talroņi, attālinātas bezmaksas konsultācijas aiz vienu pastāv. Jā, tā kā šī ir, nu, uzskatot to, teiksim tā, par ātro palīdzību. Jā. Ja, kad ir tik slikti pēc tam, ka nav ko aprunāties, tas aizvien ir pieejams. Un žēl, ka nu nevienmēr tiek izmantots. Ja, jo pats grūtākais ir tas, ka tu paliec viens tajā. Ja, tev ir sūdīgi, tev nav ko aprunāties, ja, un tev vēl uzgāž virsū.
ja, kaut kādas negācijas, ja, apzināti, mērtiecīgi, lai tevi iznīcinātu. Tad pirmām kārtām nepalikt vienam, jo tas ir iespējams arī šobrīd. Vēl jo vairāk, tas ir drošāk daudziem jauniešiem runāt par savu sapīgām lietām tieši savu neklātienes formātu. Un tā jau ir tiešā veidā mana pieredze, kad ir klienti gan pieaugušie, gan skolēni, kuriem taisni ir vieglāk atvērties, kad ir šī fiziskā distance lielāka. Ja? Tā kā šīs iespējas, nu, aiz vien ir un viņas ir jālieto, tāpat arī, protams, no savas alternatīvas kopienas. Ja? Ja šeit ir nedraugi, kaut kur ir draugi. Ja? Kaut kur ir cilvēki, ar kuriem mēs varam apvienoties pēc interesa, piemēram. Ja? Pēc gaumes, ja, pēc visām tām subkultūras, visā tā subkultūras daudzveidība, kas ir jauniešu pasaulē, jo nu, vienam izturēt ir praktiski nereāli. Ja, ir svarīgi, ja šie alternatīvi atbalsta mehānismi ir, viņi funkcionē arī attālinātā veidā. Ja? Bet ja viņi nav, tad, protams, un cilvēks cieši no mobinga, tad pirmām kārtām ir jāsniec tā ātrā palīdzība, jā, tad konsultācija pie speciālista. Un ja mēs runājam par speciālistu konsultācijām un atbalstu, tad Izglītības zinātnes ministrijas mājas lapā ir tāds ļoti pamatīgs un milzīgs apkopojums ar visiem šobrīd pieejamiem resursiem. Iespējams, tur noteikti vēl kaut ko varētu pievienot klāt gan pusaudžiem, gan skolotājiem, gan vecākiem. Un es arī noteikti pievienojos Marku tavam teiktajam, ka nevajag palikt vienam, un es domāju, ka man piekritīs gan Gats, gan Aleksandrs, vai ne? Ir tās teiciens, ka nav nekā sliktāka, kā būt vientuļam starp cilvēkiem. Šis varētu būt tas gadījums, jo ir jāsaprot to, ka virtuālajai videi ir savas blakus parādības. Un, teiksim tā, ir cilvēki, kuri spēj sevi varbūt arī uztrenēt zināmā mērā, pacelt šo nu, iecietību pret to visu mobingu un pret tiem komentāriem vai piezīmēm, jo tas pats ir notikā klātienē, tās ir virtuāli. Tikai tas, ka varbūt virtuāli to ir vieglāk darīt, tāpēc, ka ir šī nesodāvības sajūta lielākā, ir, kā liekas, es anonīms esmu, kas tam mani atklāsa vēl kādu. Bet, ja kurā gadījumā es domāju, ka šīs lietas noteikti varētu trenēt arī paši skolotāju. Un tas nav tas tāda vienota recepta, es teiktu, neiedošu, ja? Bet, kurā gadījumā es pēc sejas varu teikt, es arī vidusskolā mācu ekonomikas priekšmetu 11.–12. Klasē, un es arī tieši tāpēc, kā Aleksandrs lieku arī YouTube savas stundu materiālus iekšā. Un man pašam bija pirmo reizi, kad es ievietoju, man bija, es tagad necās vairs cik bija, bet man bija novērtēts ar šiem te ikšķīsiem uz augstu un uz lēju. Ja? Man parādījās pirmie, laikam, 4 ikšķi uz lēju. Ja? Un es tā padomāju, interesanti, kas bija tas mērķis, es tā kā reitingos ceļos vai krītu YouTube, kas vai notiek, ja? Bet te ir jāsaprot tas, ka virtuālā vide šajā gadījumā ir darba vide. Un darba vide, tāpatās, kā mehāniķa garāžā ir ok, ja kāds arī skrūzgrieznes mētājas kaut kur kādā citā stūrī vai kādā eļļaina lupata kaut kur mētājās, ja? Tāpēc šie gadījumā es domāju, ka mums visiem jāpatur padāt tas, kas ir tas galvenais mērķis? Kāpēc mēs darām to, ko mēs darām, caur to, caur ko mēs darām? Kaut vai, teiksim, es zinu, ka ļoti daudz cilvēki tā kā, nu, teiksim, tā, novieža šo jautājumu uz to, ka jā, bet tikai kas man privātums un mana privātā telpa. Redziet, arī privātās telpas jēdziens mainās. Te vairs nav runa tikai par to, ka es pienāku pus metru tuvāk, nekā mēs varētu, nu, klātienē parasti tiekamies kā cilvēki, bet šeit ir tas, ka es to šo kameras atcerdās redzu kaut ko tādu, vai vairāk redzu, ko mēs parastādās nerādām citiem, vēl vairāk tādiem cilvēkiem, kas mums ir sveši pilnīgi. Līdz ar to tā visu tā privātuma būtība jēga, viņa mainās. Nu, un jautājums ir, vai par to ir jēga pretoties visdrīzāk, ka mēs esam zināmā bezspēcīgi, jo tā tehnoloģija tomēr ļoti strāvjams vai uz priekšu. Bet ko mēs noteikti varam darīt, mēs varam veidot kontrolētu vidi, kur mēs šo cilvēku virtuāli ielaižam iekšā. Ja mēs baidāmies par to, ka manā mājā ir nekārtība vai nezinu, vai vēl kaut kas, ja, tad mēs pilnīgi noteikti varam mājā vai dzīvoklī atrast vienu sienu, kurā būtu tapetes, nu, plus mīnus tīras vai bez ķēpājumiem vai kāda glēzna vai fotografija vai bildi, kas fonā. Un pagriezt šo kameru pret sienu, apsēsties pret šo sienu. Un šajā gadījumā tas ir viens no tādiem ātrākajiem risinājumiem, ko mēs varam, kā saka,
nodrošināt bez kaut kādiem ieguldījumiem, bez īpašās piepūles, vienkārši ielaist šādā veidā, virtuālā veidā šo cilvēku pie sevis mājās savu kameru. Līdz ar to, nu, par visām tām iespējām, vai tur fonā kaķi, suņi, vai vīri, vai sievas staigā, vai bērni staigā, jā, nu, viss kaut kas dzīve ir dzīve galu galā. Un es domāju, ka, ja mēs izturēsimies ar tādu sapratni par to visu, jo skolotāji, kā varat iepriekš teica, skolotāji arī ir tikai cilvēki, jā, tāpēc šajā gadījumā nevajadzētu aizmirst to, ka skolotājs jau nav kaut kāds baigais tagad tur kapteinis Amerika vai X cilvēks. Viņš ir tieši tāds pats cilvēks, kā tā mamma mājās vai tas tētis mājās. Viņš dara tieši tāpat, kā tā skolēna vecāka, tādās arī viņi dara savu darbu. Jā, viņi to dara no mājām, jā, tas ir savādāk, jā, tas ir grūtāk. Un šajā gadījumā jautājums tāds, ja es tagad ierakstīšu žultai vai sarakstēju vai YouTube komentāru kaut kādā, jautājums tāds, ko es ar to būšu pierādījis, parādījis vai panācis. Jo šeit ir ļoti daudz jādomā un jārunā arī, es domāju, diezgan plašā līmenī par to, kāds vispār tad ir tas mūsu virtuālās realitātes kultūras līmenis. Jo tas ir mans personīgais viedoklis, es domāju, ka mēs patiesoties sociālajām platformām, visiem Twitteriem, Instagramiem, visiem pārējām lietām, mēs esam internetu un īpaši sociālos tīklus pārvērtuši par tādu interneta sabiedrības labierīcībām, tualeta varbūt tās, ja, kur mēs gāžam pilnīgi visas samazgas iekšā un tā nekautrējoties. Ja. Tāpēc jautājums ir tas, vai tiešām šo fantastisko rīku, kas mums ļauj ar vienu vai divām pulgām vai klikšķu uzspiešanu atvērt veselu pasauli ienākt citā vidē un pilnīgi, kā saka, nu, tā ļoti ātrā īsā laikā koncentrētā veidā saņemt informāciju, es domāju, ka mēs daudz ko pat īsti vēl nenovērtējam no tā, ko mēs varam no šī visa iegūt. Tāpēc es noteikti aicinātu visus cilvēkus pirmkārt padomāt par to, kur es to daru. Ja tā ir siena dzīvoklī mājām, griežamies pret sienu. Ja tas ir, ja kāds grib arī parādīt savu jaunāko dīvānu, bet lūdzu rādies savu dīvānu, ja tas nav aizliegts. Bet kādā gadījumā vienkārši nevajag novelt vainu tikai uz tehnoloģiju vien. Tehnoloģija nav ne vainas. Tehnoloģija kāda viņa ir. Jautājums ir, kā mēs izrīkojamies ar tehnoloģiju, vai mēs viņu pareizi protam lietot. Tas tas, ko es ar sākumā teicu, ka mums Jā. Ir svarīgi aparāti kabatās, bet vai mēs protam viņu izmantot pareizi. Jā, mēs noteikti šobrīd mācāmies visi jau kādu laiku, kopš ārkārtējā situācija valstī ir izsludināta un kas zin, ko sagaidīsim pēc 12. Māja, bet tas, ka mums ir jāspēj sadarboties, tas ir absolūti skaidrs. Es varētu uzdot šobrīd retorisku jautājumu, vai virtuālā klase un attālinātā mācīšanās, kā tas šobrīd notiek, varētu būt nākotnes realitāte, nu to noteikti laiks rādīs, vai mēs spētu šo īstenot bez fiziskas tikšanās un socializēšanās klātienē, bet nobeigumā tad katram no jums īsumā varbūt tas vērtīgākais, ko jūs esat ieguvuši, kas ir tā mācība, ko jūs gribētu iedot tālāk tiem skolotājiem, vecākiem, varbūt arī kādam bērnam, kas šobrīd ir kopā ar mums emociju viesistabā. Mark? Pats vērtīgākais. Ar ko gribas dalīties, jā? Jā. Nemaz nav tik viegli. Es laikam atsaukšos uz to, ko Gatis teica sākumā, ka šis ir īpašs posms, kad, ko var izmantot ļoti dažādos veidos, gan arī viņu pilnīgi kā palaist garām kā iespēja, bet lietot priekšrocības, kas ir saistītas ar šo distancēšanos, ar šo zināmu izolāciju, es gan jau laikam tas vairāk attiecas uz pieaugušajiem, jā, bet iedziļināties sevi savos iekšējos procesos, savās jūtās. Ziniet, cik kolosālus sapņus cilvēki sāk sapņot naktīm šobrīd karantīnā. Ja tāpēc, ka aktivizējas tā iekšējā dzīve, cilvēks ir spiests pievērsties sev. Un šī sevis iepazīšanā ir nu, labāka investīcija. Gan krīzē, gan pēc tam nu, mēs ceram, ja, kad mēs varēsim atgriezties nu, lielā mērā pie ierastā ritma. Ja, tad pamēģināt paskatīties uz ne tikai uz ierobežojumiem, bet arī uz tām iespējām, ko šī krīze dod. Nu, atkal banāli vārdi. Ja? Bet šī konkrētā krīze, šim konkrētam cilvēkam, ja, jo iekšā ir, var atrast daudz interesantu lietu. Cilvēks var kļūt sev pats par atklājumu.
Paldies, Mark, Gati. Ceļa vārdi mūsu skolotājiem un vecākiem vēl attālinātajām mācībām. Jā, es īstenībā gribu pievienoties tam, ko Marks teica, un, liekas, ļoti trāpīgi pateica, jo papildinot šo visu, pirmkārtām skolēniem, es noteikti gribētu aicināt viņus visus vienkārši lekt ūdenī. Restīvi, esiet nevis tie, kas stāv upes krastā un sakat, man no interneta pieslēguma, vai man nestrādā telefons, vai es nevarēju atvērt, es nevarēju tos, nevarēju šito. Atruna īsti nav mācīšanās metode. Mācīšanās metode, ja mēs gribam iemācīties peldēt, nu, mums ir jāsamērcējās, mums jāiekāp ir ūdenī. Ja mēs to pirmo soli spēram, tad iespējams, ka mēs varam ar to ūdeni sadraudzēties un mēs varam atrast to veidu, kā uz tā ūdens noturēties. Jā, mēs kādu brīdi varam vardās arī zem ūdens kaut kur panirt dziļāk, bet pilnīgi noteikti skolotājs būs tas, kurš izcels visu ūdens augšā, kā saka, un iemācīs tālāk peldēt. Tāpēc pirmā lieta, kas ir noteikti tā ar komunikāciju. Runājot par vecākiem, es ļoti, ļoti cienu un respektēju visu to, ko dara vecāki, jo viņiem arī šobrīd nav viegli. Un mēs atstāt arī taisījām tādu, nu kā atgrieztisko saiti no vecākiem, mums arī mūsu Facebook mājaslapā ir tāds viens video, kurā mēs esam apkopojuši, ko vecāki domā par to visu, un tur ļoti labi redzēja to, cik dažādi visiem iet, jo mācīšanās vidi ir katram savādāka, un apstākļi ir dažādi, un iekārtas un tehnoloģijas ir dažādas. Līdz ar to noteikti bruņoties ar pacietību un saprast to, ka šīs ir laiks, lai investētu sevi un novērtētu redzēt to, ko dara skolā skolotājs. Un vēl viena lieta vecākiem, arī, es domāju, ka ļoti daudz vecāki teikt arī iepazīst to, kā arī tiešām ir mani bērni, ja? Jo skolā viņi ir vieni, mājās viņi vēl citi, bet kad viņi skola mājās tepatās virtuvē vai viesistabā, un viņi mācās tepatās, un man vēl jāpalīdz, un es vēl nesmotu pati šito tēmu, un jāprasa, kam tur, ko tur, kā tur, ja? Tad nevajag tas par to tik ļoti aizspriedies ar tādu baigu agresiju, bet drīzāk vienkārši pieņemt kā tādu izaicinājumu. Kāpēc ne? 8. klasē, matemātikā. Sākam iedzināties. Skolotāji, pilnīgi noteikti sveicieni jums. Es ļoti, ļoti gribu, lai jūs tiešām saņematies vēl mazliet, jo līdz maija beigām var teikt, nu, cik tu vairs palicis pēc būtības, ja? Bet šis pēdējais laiks būs, viņš būs savādāks. Man nepatīk teikt, ka viņš būs grūts un būs smagi jāstrādā. Es teikšu, ka viņš būs foršs, ja mēs par to foršu izturēsimies. Tāpēc tiešām novēlu visiem to un vienkārši izturību. Mums nav citas opcijas šobrīd. Aleksandr, kolēģiem noteikti ir kas sakāms un arī skolēniem. Pirms mēs atvedāmies, jā. Es šaubām. Es arī atgriezīšos pie tā, ko Gatis pirms tam teica par to, ka ir ļoti svarīga komunikācija un par to, ka ir būtiski izrunāt lietas. Un, manuprāt, ir svarīgi tas, ka šobrīd daudzi skolotāji izmanto šo iespēju, lai patiešām tieši un ne caur kaut kādām puķēm, bet, nu, lai risinātu kaut kādas problēmas, kurām citā brīdī nav bijis, nezinu, laika, enerģijas, vietas un tā tālāk. Bet šobrīd, kad visi ir tā, nu, visa šī situācija daudz cilvēkus ir mazliet padarījusi tādus tramīgākus. Un tādēļ, ja parasti mēs vienkārši noklusētu kaut kādas lietas un pateiktu, nu, kas tad tur liels, tad šobrīd es daudz vairāk dzirdu arī no kolēģiem, no kuriem es varbūt to nebūtu gaidījis, ka viņi pēkšņi izsaka savu viedokli, kas ir, manuprāt, pozitīva ziņa, jo viedoklis bez šaubām, ka ir, bet lai to paustu un lai to aizstāvētu, taču, protams, ka izrunāt lietas, tas nenozīmē tikai pateikt savu viedokli un viss, tagad es domāju šādi un tagad ar to arī viss beidzās. Noteikti nē. Viens tāds ieteikums, varbūt, kas manā skolā ļoti labi strādā, ir ievākt refleksijas no skolēniem par to, kā viņi jūtās. Tāpēc, ka iespējams, ka tam skolēnam nav ar ko parunāt un ka viņam nav cita resursa, kur izrunāties un kur pateikt, kā viņš jūtās. Un varbūt, ka tas skolēns tev vai liela daļa no klases pasaka, ka viņi ir noguruši vienkārši šobrīd, šodien. Un tad tas būs tas brīdis, kad viņiem iedos nelielu atslodzi. Vai arī vēl viena pēdējā lieta no manas puses par izrunāšanos ir tāda, ka vēl viens padoms, kas man strādā ar manām vidusskolas klasēm, nu kā ar kuru, protams, ļoti ar dažādiem panākumiem,
bet tās ir tādas, atkal latviski sakot, off-topic sarunas, nu, tā kā ne pa tēmu sarunas, ka agrāk Zoom stundas bija limitētas ar 40 minūtēm, bet tagad mūsu skolas direktora vietniece ir tā, nu, sarūpējusi mums tādu brīnišķīgu resursu, ka tagad tās tām stundām nav vairs ierobežojumi. Mēs, protams, cenšamies sevi limitēt tajā ziņā, ka lai skolēni nesēršu pie datora tā kā nu, stundām ilgi. Bet kurš nav tas 40 minūšu ierobežojums, tad es patiesībā labprāt ar skolēniem padalos par kaut kādām pārdomām par kaut ko, vai arī mēs parunājam par kaut kādu pieņemsim. Viens tamats, ko ierosināja 12. Klases skolēns, bija, kas ir pirmā lieta, ko jūs izdarīsiet, kad atcels šos visus ierobežojumus. Tas ir brīnišķīgs jautājums, un tam nebija pilnīgi nekāda sakara ar logaritmiem tajā momentā, bet vai ir jābūt. Toties visiem bija tāds pozitīvs, viss tā pasapņoja, viss tā iedomājās, o, es aizbraukšu tur uz koncertu, es tur aizbraukšu vēl tur, kur es satikšu ģimeni, un tā tālāk. Un viss bija ļoti priecīgi, un tā bija viena minūte vai varbūt divas, bet visiem bija uzreiz tāds pacelātāks nospiņojums, un viss tad risināja to slogatums ar tādu, o, forši, jā, man dzīve ir izdevusies. O, šis bija brīnišķīgi. Mums noteikti katram ir vajadzīga tā gaisma tuneļa galā, uz kuru doties pat mirkļos, kad to jautājumu ir vairāk nekā atbilžu. Mēs varētu noteikti runāt vēl un vēl, bet emociju viesis tabas durvis nu ir jāvēr cieti, tāpēc es teikšu lielu paldies. Psihologs Marks Jermaks šajā pēcpusdienā bija ciemos pie mums emociju viesis tabā. Mark, paldies tev, ka pievienojies. Tāpat arī Līvānu pirmās vidusskolas direktoram Gatim saku lielu, lielu paldies un vēlu izturību un veiksmi. Jā. Un Aleksandra Marīdza no Mārupas valsts ģimnāzijas matemātikā, viņa lielā rūpa ikdienā. Nu, veiksmi un izturību arī jums un, Mark, lai izdodas mierināt tās dvēseles, kuras ārkārtīgi satrauktas šajā saspringtajā laikā. Un tad galvenais, ko no šodienas sarunas paņemsim līdz, sadarbosimies. Pieturēsim to mazo gaismu tuneļu galā. Iekšējā investīcija, kas mums ir šobrīd īpaši stipri jānotur un jāturpina sevi investēt, lai cik grūti ar sevi būtu strādāt un nu, jābūt godīgiem vienam pret otru. Tas ir tas, ko es saprotu, un tas ir tas, kā mēs varēsim palīdzēt arī bērnam nepazust ne no mājām, ne no skolas, vai ne? Tagad jums ir jāmāja ar galvu un mums ir jāatvadās. Nu, ja vien jūs piekrītu, protams, tam, ko es tikko minēju. Es zinu, ka mēs noteikti tiksimies vēl kādu citu reizi vai kādas skolas gaitiņos vai kādā citā sarunā, bet šajā dienā gan paldies vēlreiz, ka piedalījāties šajā sarunā, noteikti kādam palīdzējāt arī ar kādu praktisku ieteikumu.